Re, viss ēters ir te! Saime ir pieņēmusi 80 deputātu atbalstītu paziņojumu, kurā aicina Baltkrievijā organizēt atkārtotas valsts prezidenta vēlēšanas, ļaujotajās piedalīties opozīcijai un vienlīdzīgiem noteikumiem. Kaimiņu valstī, kā ziņots, notiek lielākie protesti kopš neatkarības atgūšanas un daudzi piketētāji saskārušies ar varas iestāžu represijām. Arī ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs ir norādījis, ka labākais scenārijs Baltkrievijā būtu atkārtotas vēlēšanas, jo otru amatu kandidātu Svetlānu Tihanovsku automātiski atzīt par uzvarētāju būtu sarežģīti, gan juridiski, gan politiski. Un ārlietu ministrs šorīt ir mūsu Rītpanorāmas studijā. Labrīt! Labrīt! Varbūt mēs varam iesākt ar to, kādu lomu spēlē šis te mūsu parlamenta ziņojums. Mēs zinām, tas ir līdzās valdības nostājai, kas ir cits dokuments, vai, teiksim, prezidenta paziņojumi. No starptautiskā svarīguma viedokļa, cik spēcīgs ir šāds signāls? Tas, ka šo paziņojumu atbalstīja vienbalsīgi 80 deputāti no 100, nu pārējie 20, vai nu nebija zālē vai nebalsoja, es nezinu, kā tur tā dinamika bija, tas, ka tas ir parlaments, kas tomēr pārstāv ne tikai valdību, bet visu politisko spektru, norāda uz plašu, stingru Latvijas atbalstu pārmaiņām Baltkrievijā, Baltkrievijas tautas centieniem un vēl vairāk pastiprina gan valdības, gan ārlietu ministrijas nostājot. Parlamenta lēmumi visās demokrātiskās valstīs tomēr ir ar augstāko spēku. Parlamenta paziņojumi parāda to, ka valstī dažādi politiskie spēki ir apvienojušies. Sevišķi, tas ir vienbalsīgs paziņojums nu, tādā kopīgā nostājā. Mm-hmm. Bet cik daudz šādu citu valstu nostājas lēmumu paušana var reāli ietekmēt to situāciju un attīstības gaitu Baltkrievijas notikumus? Es domāju, ka lai arī dažreiz liekas, nu, ko tad tas līdz, ka ir tāds paziņojums vai tur pauž bažas vai pauž atbalstu, mm-hmm. tomēr tiem cilvēkiem, kas šobrīd cīnās par savām tiesībām, tas ir nozīmīgs morāls, politisks atbalsts, tas parāda, ka viņi nav vieni. Līdzīgu paziņojumu pauda arī Lietuvas parlaments, arī Igaunijas valdība nāca klajā ar paziņojumu. Protams, ir augusts, protams, ir vasara. Daudzās valstīs parlamentāriešiem ir atvaļinājumi. Nu, teiksim, Latvijā, Lietuvā parlaments sanāca uz speciālu sesiju, bet tas nenozīmē, ka šādu paziņojumu ne tikai no izpildvarām, bet arī no likumdevējiem nebūs. Es domāju, būs vēl vairāk. Ņemot vairāk to, ka tomēr Aleksandrs Lukašenko ar savu skatījumu arī diezgan stingru nācis klajā arī svētdientai skaitā savu atbalstītāju mītiņā, arī piebilstot vēl, nu, ka opozīcija mēģina sagrābt varu, vienkārši arī šāds izteikums no viņa puses, tas liecina, ka varas stingrība pagaidām ir nu, diezgan konkrēta par spīti tam, ka eksperti izsakās bieži vien, ko tās Lukašenko dienas ir skaitītas un ka pārmaiņas ir neizbēgamas. Kā jūs īsti, nu, teiksim, ārlietu dienests vai arī gaida kaut kādu īpašu reakciju šajā gadījumā no Baltkrievijas varas iestāžu puses? Mēs šobrīd neapšaubāmi ļoti rūpīgi sekojam līdz notikumiem Baltkrievijā, gan vēstniecība Minskā, gan mums arī konsulāts Viķebskā. Protams, arī strādājam kopā ar citu valstu kolēģiem, ne tikai analizējot situāciju, bet runājot arī par to, ko mēs konkrēti varam darīt, lai nu, situācija nepāraukt atkal nopietnā vardarbībā no varas iestāžu puses. Tātad politiski paziņojumi, tas, ko mēs runājām par individuālu sankciju piemērošanu, šis saraksts top. Protams, ka tam ir jābūt pamatotam. Tas top gan Eiropas līmenī, gan arī mēs skatāmies nacionālā līmenī. Kādas personas varētu tajā tikt iekļautas gan no vēlēšanu komisijas, gan no spēku struktūrām, gan arī tiek runāts par atbalstu ļoti konkrētiem cilvēkiem, ļoti konkrētā veidā pašā Baltkrievijā, gan medicīnisku, gan juridisku. Tā kā no tāda viedokļa raugoties, jā, jums ir taisnība, šobrīd ir ļoti plaši, miermīlīgi protesti un demonstrācijas, bet mēs redzam arī, ka varas retorika nemainās, ka tā spēka vertikāli nedrūp, lai arī varbūt mēs redzam, ka viens otrs cilvēks no milicijas, no armijas, paziņo par to, ka viņš nevar vairs turpināt dienas šādos apstākļos. Mēs redzam, ka streikotājus draud atlaist un ir arī jau gadījumi, kur piemēram tos, kas ir atbalstījuši tautas kustību, atlaiž. Nu, šī pretstāve notiek, viņa varbūt nav tik brutāla, kāda bija pirmajās dienās pielietojot stekus. Un no šāda viedokļa raugoties diplomātiskajam spiedienam un pūliņiem ir jāturpinās.
Faktiski mēs redzam, ka gan Eiropas līderi sazinās ar Krievijas prezidentu, šodien ir paredzēta Eiropa padome, nākamnedēļa ārlietu padome un visur Baltkrievija, un ko mēs varam darīt būs dienas kārtībā. Bet ziniet, tikai filmās un tikai varbūt sociālos tīklos viss atrisinās dažu stundu un viena divu tvītu ietvaros. Tā reālā dzīve gan starptautiski, gan nacionāli ir daudz sarežģītāka. Mm-hmm. Jā, nu mēs arī zinām, ka nu jau vairāk gan parlaments, gan arī, nu, vairāk samatpersonas ir tātad nonākuši pie šīs secinājuma, ka labākais risinājums būtu atkārtotas vēlēšanas, bet tīri praktiski, kā vispār šādu risinājumu var īstenot, jo, nu, šķiet, ka īstenot jau to varētu tikai faktiskā vara, nu, kas atkal ir Lukašenko, ka no malas it kā neviens nevar piespiest viņus tos izdarīt. Vai jūs redzat to kā reālu soli, kas varētu notikt? Par jaukšanos iekšējās lietās, no malas neviens neko piespiest izdarīt nevar. To var atrisināt tikai pati Baltkrievijas sabiedrība. Un mēs redzam, ka Baltkrievijas sabiedrība ļoti ievērojama daļa. Mēs, protams, nezinām, kādi ir reālie vēlēšana rezultāti 9. augustā, jo mēs redzam, ka tik masīva falsifikācija ir notikusi, ir ziņas par to, ka pēc tam biļeteni ir dedzināti. Nu, neviens nevar pateikt, kāds bija reālais balss sadalījums. Un tas vien ir tas, kāpēc es arī teicu, ka šobrīd atzīt otru kandidātu par vēlēšanu uzvarētāju, nu, nevienā demokrātiskā valstī, neviena tiesa, neviena vēlēšana komisija to nevarētu. Jo nav jau kaut kā pamata īstība. Nu, mēs tikai redzam, ka ir bijusi falsifikācija, mēs redzam, ka ir bijuši dati no atsevišķiem vēlēšanu iecirkņiem, kur ir skaitīts godīgi un kur Aleksandrs Lukašenko ir zaudējis, bet mēs neredzam šo kopainu un tāpēc, kā šo varētu izdarīt, ir bijusi diezgan laba starptautiskā prakse. Soļi ir ļoti skaidri, bet tas ir jālemj pirmkārt Baltkrieviem. Pirmkārt, protams, ka ir jāizveido jauna vēlēšana komisija, kurā ir pārstāvēti dažādi politiskie spēki, arī sabiedrības priekšstāvi, ir jāuzaicina. Un tas bija tas, ko mēs aicinājām arī pirms iepriekšējām vēlēšanām. Jā, ir Covids, jā, ir problēmas, šobrīd tiešām objektīvs, bet tā nav neiespējamā misija. Starptautiskie novērotāji Eiropas drošības sadarbības organizācijai ir speciāla apakšorganizācija, kas nodarbojas ar vēlēšanu novērošanu, un tikai tad, kad notiek šie divi soļi izveidot neatkarīga jauna vēlēšana komisija ir uzaicināta novērotāji, visiem tiek garantēti vienādi reklāmas, politiskās reklāmas spēles noteikumi, un ja šie novērotāji redz, ka tiešām gan process, gan balsu skaitīšana ir bijusi caurspīdīga, tad, protams, ka tā ir pilnīgi cita aina. Nu, mēs zinām, ka Aleksandrs Lukašenko ir pateicis, ka viņš to nepieļaus. Tā pašā laikā tad parādījās paziņojumi, ka varbūt pieņemsim jaunu konstitūciju un tad, kas vairāk izskatās pēc laika vilkšanas. Jūs jau minējāt, ka pretstāve ir pietiekami spēcīga pat laba no oficiālās varas Baltkrievijā. Kā jūs raugāties uz to, ka šajā pretstāvē varētu iesaistīties citas valstis vēl ar savu atbalstu? Šeit runa vairāk ir par Krieviju, kur prezidents savā starpā esot sazvanījušies pat vairāk kārt. Dažādas ziņas ik pa laikam izskan vai par FTT lidmašīnu, kas nolaidusies Minskā, vai arī par kādām militārām vienībām, kas kustas robežas virzienā. Proti, cik satraucošs pavērsiens tas būtu, kā uz to skatās arī Eiropa? Nu, redzēt, pirms nedēļas, tad, kad mēs tikāmies ar Polijas, Somijas un Igaunijas kolēģiem Rīgā, protams, Baltkrievija bija viens no galvenajiem, ja ne pats galvenākais temats, mēs diezgan daudz runājām. Un tas bija arī tas svēstījums, ko mēs teicām, mēs redzam zināmas pazīmes tam, ka, protams, ka Krievija ļoti uzmanīgi ne tikai sekos līdzi, bet darīs visu, lai Baltkrievija saglabātu šo tā saucamās savienotās valsts status un atrastos visās nu, Krievijas ietekmes sfērā esošajās drošības un ekonomiskās sadarbības organizācijās. Un es domāju, tas notiek. Kas mani dara bažīgu, ka šobrīd nu, daudzi līderi, es saprotu viņu loģiku, un tas noteikti ir pareizi, un šodien arī Eiropa padomē, viņi noteikti par to runās, runā par Baltkrieviju ar Krieviju, bet mazāk varbūt runā par Baltkrieviju ar pašiem Baltkrieviem. Ja neapšaubāmi tikai Baltkrievu tauta var izvēlēties kādu valsts attīstības kursu veidot. Ne Maskavā, ne Parīzē, ne Rīgā to nelēms. To lēms Minskā, to lēms Gomeļā, to lēms Brestā. Bet mums vienkārši ir jāizdara viss. Jā, varbūt arī sadarbojoties ar Krieviju, ja tā ir gatava konstruktīvi iesaistīties manas minēto vēlēšanu, manas minēto principu ievērošanā, bet tā pašā laikā mani mazliet bažīgu dara tas, ka šobrīd bieži rodās iespējas, ka pa Baltkrieviem lem visur tikai ne Baltkrievijā.
Jā, nu jautājums, lai tas Minskas Maskavas tilts, varas iestāžu tilts, nebūtu tas, kas šo notikumu pavērsienu virza konkrētā virzienā. Varbūt kaut kādi satraucoši pavērsieni var notikt. Teiksim, nu, noteikti ir labie slikties scenāriji dažādas, jo izskata, es pieļauju arī vērtējot arī Eiropā. Nu, redziet, no mūsu viedokļa raugoties, neapšaubām Baltkrievi ir mūsu kaimiņu valsts. Mēs vairākus gadus strādājām ar Baltkrieviju, piemēram, informācijas apmaiņas mehānismu izveidē drošības jomā, starp aizsardzības ministrijām, beigās gan mūsu robežas pusē, gan Baltkrievijas robežas pusē bija mācības, un jebkuras mācības tomēr var izraisīt arī pilnīgi negaidītas incidentus. Ja šī situācija pavēršās ārkārtīgi negatīvi, tas, protams, tiešā veidā ietekmēs arī Latvijas Lietuvas, Polijas, kas ir tuvākās tātad NATO dalībvalsts, Eiropas Savienības dalībvalsts pie Baltkrievijas robežas situācija. Man ir grūti teikt, kāda scenārija šobrīd tiek veidota Kremlī. Es neizslēdzu nevienu. Es neticu, ka racionāli būtu šobrīd noskaņot Baltkrievu tautu pret sevi, jo Baltkrievu tauta nav noskaņota pret Krieviju un iesūtīt tajā karaspēku, lai atbalstītu Aleksandru Lukašenko. Tas nebūtu pareizi, un es domāju, to saprot. Bet ir otra loģika. Ja tādā veidā, piemēram, sabiedrība, jeb kā daudzos Krievijas medijos saka iela, gāž, vadītāju valsts, kā tas tiek pasniegts, nu, tādā gadījumā es domāju, ka vienam otram arī Krievijas federācijā tas varētu izraisīt pārdomas par paša tālāko likteni ne tikai līdz 36. Gadam, bet varbūt arī agrāk. Tā kā es nezinu, kurš domāšanas veids beigās ņems visroku, bet tieši tāpēc arī Eiropas Savienībai, ASV, Kanādai ir jādara viss, lai meklētu šo risinājumu, bet primāri Baltkrievu tautas likteni nosaka pati Baltkrievu tautu. Un mēs redzam, ka šī kustība ir milzīga. Mēs to atbalstīsim, nejaucoties Baltkrievijas iekšējās lietās. Un ir pietiekami daudz veidu, kā to izdarīt. Mm-hmm. Par šo atbalstu runājot, aizejot mazliet prom no politiskā spektra, vai ir jau domāts, vai ir kaut kāds plāns un mehānisms, ņemot vairāk, ka viņi ir mums kaimiņos, ja būtu cilvēki, kas meklēs šeit patvērumu par kaut kādām iespējamām bēgļu plūsmām, kaut kādas aplēses, prognozes un ko Latvija tādā gadījumā darīs? Es būtu ļoti uzmanīgs un nekairinātu arī Latvijas sabiedrību, kā tas vienu otru brīdi izskan, ka nu tu viņās gāzīsies milzīgas bēgļu plūsmas. Tādu pazīmu mums šobrīd nav. Bet ir konkrēti cilvēki, kurus vajā un kuri var prasīt mums politisko patvērumu. Mēs to izskatīsim mūsu likumos noteiktā kārtībā, ievērojot COVID-19 epidemioloģiskās prasības, bet ņemot vairāk gan Latvijas likumus, gan starptautiskās tiesības, mēs šādu patvērumu noteikti esam gatavi piešķirt. Plāni ir, iekšlietu ministrijai ir sagatavoti visi nepieciešamie plāni, tos pārunāja pirmdien valdības sēdē. Otrs virziens tas, ko es teicu, atbalsts pilsoniskai sabiedrībai. Daži baidās, ka mēs jauksimies iekšā politiskā procesā. Vakar notika ministrijā saruna ar mūsu nevalstiskajām organizācijām, kurām jau sen ir labi kontakti ar Baltkrievu kolēģiem, un mēs redzējām, ka ir ļoti konkrētas vajadzības konkrētiem cilvēkiem. Palīdzēt tiem, kas tiek vajāti krimināli vai administratīvi ar juridisko padomu, apmaksāt advokātus, palīdzēt medicīniski, palīdzēt, teiksim, arī žurnālistiem, kas tiek vajāti. Šīs ir konkrētas lietas, pie kurām strādā. Es ceru, ka nākamā otrdien valdība varēs apstiprināt konkrētu jau pasākumu plānu. Mēs to izstrādājam ar mūsu NVO un tādā veidā palīdzēt nevis kā lai saka, iekšpolitiskajā procesā kādu gāst, bet palīdzēt pilsoniskai sabiedrībai konkrētu, it kā varbūt mazu, bet ļoti svarīgu soļu īstenošanu. Mm-hmm. Un vai, piemēram, nu, jūs esat aplēši kopumā, cik Latvijas valsts piederīgie vispār ir Baltkrievijā, un cik varbūt tur ir tāda cilvēka, kam varētu būt nepieciešama kaut kāda palīdzība, nezinu, varbūt atgriezties Latvijā, nu, jebkas cits? Manā rīcībā bija skaitļi, ka vairāk vai mazāk pastāvīgi Baltkrievijā dzīvo 1500. Bet redziet, ja cilvēki nav reģistrējušies konsulārā reģistrā, vai viņi, piemēram, iebrauc Baltkrievijā no Krievijas vai Ukrainas, tad šis skaitlis var mainīties. Tā kā šobrīd aptuveni 1500 bija tas skaitlis, ko es redzēju, kā vairāk vai mazāk pastāvīgi dzīvojošie. Un vēl viens jautājums noteikti saistībā ar tādiem divpusējiem kontaktiem un sadarbību ar Baltkrievijas pusi pasaules hokeja čempionāta rīkošana 2021. Gadā. Starptautiskā hokeja federācija, nu, tā politiski norāda, ka izprot Latvijas valdības bažas par šo te
iespēju varbūt atsaukt un par satraukumu par situāciju, taču mērķis joprojām esot rīkot pasaules čempionātu Rīgā un Minskā. Kā ņemot vērā šīs, nu, vēl pagaidām arī diezgan neskaidrās perspektīvas, kā būtu jārīkojas, kādos termiņos jānolemj par to, vai šajā gadījumā, kā saka, sports ir politika un ir kaut kas jāmaina plānā? Pirmkārt, valdība tiešām diskutē arī par šo jautājumu un vienojās, ka izglītības un zinātnes ministrija sāk sarunas, oficiālas sarunas ar federāciju pagaidām. Tomēr mūsu amatpersonas ir kaut ko pateikušas presē, federācijas amatpersonas ir kaut ko pateikušas presē, bet tādas oficiālas konsultācijas vēl tikai sākās. Nu, būsim realisti, tas nebūs dienu divu jautājumus. Es domāju, ka plus mīnus mēnesis, lai saprastu, nostājas būs. Mēs šobrīd neaicinām pārtraukt hokeja čempionātu organizāciju Latvijā. Latvija ir droša vieta, Latvija ir stabila vieta, mēs aicinām Latvijā to turpināt. Mēs aicinām hokeja federāciju izvērtēt iespēju pārcelt čempionātu no Baltkrievijas uz kādu citu Eiropas valsti. Jā, ir divi aspekti, ko ir norādījis starptautiskā federācija. Viens ir politiskais, viens ir šis te drošības situācija Baltkrievijā, otrs ir COVID-19, jo mēs neviens nezinām, kā COVID attīstīsies. Mēs zinām, ka šogad vesela rinda starptautisku spēļu, ieskaitot olimpiskās spēles, ir vienkārši pārceltas vai atliktas. Līdz ar ko mēs savu pozīciju šobrīd esam formulējuši, sarunas notiks, pie tā jautājuma atgriezīsies. Vai jūs sagaidāt, ka arī Latvijas hokeja federācija pauž savu nostāju? Viņi pat gan apgalvo, ka esot apolitiska organizācija šajā jomā, vai tur būtu jānāk arī kādai skaļākai balsī iniciatīvai no tās? Ziniet, mūsu sporta organizācijas bieži ir teikušas, ka tās nejauc sportu ar politiku. Kas varbūt ir ļoti labi, tikai šīs organizācijas aizmirst, ka vesela rinda nepārāk demokrātisku valstu izmanto sporta spēles savas politikas paušanai. Tāpēc ja jūs sakat vienu, tad neaizmirstat otru. Un tāda pilnīga apolitiskuma laikam pasaulē nav. Vieni grib tikai izklaidēties un neredzēt, kas notiek, un citi savukārt, protams, bieži vien uzskata, ka nu, politika ir pāri visam. Es ceru, ka Latvijas hokeja federācija arī saprot šo situāciju, beigu beigās dzīvo šeit pat Latvijā un redz, kāds ir arī Latvijas sabiedrības noskaņojums. Es ceru, ka šī sadarbība būs pietiekami konstruktīva starp valdību un federāciju, bet neaizmirsīsim, ka juridiski čempionāti nerīko Latvijas valdība vai Baltkrievijas valdība. Juridiski to rīko federācijas un šeit, protams, ka daudz ko nosaka arī federāciju ne tikai varbūt šī apolitiskā, bet arī pilsoniskā nostāja.